Lūkšanas. Dons Migels Ruiss, Tolteku gudrības grāmata, 4 vienošanās. Lūdzu, atvēl brīdi, lai aizvērtu acis, atvērtu sirdi un sajustu mīlestību, kas plūs no tavas sirds. Kopā mēs teiksim ļoti īpašu lūkšanu, lai nonāktu saskarē ar mūsu radītāju. Pievērs uzmanību savām plaušām, it kā eksistētu tikai tās. Izbaudi, kā plaušas izplešas, lai piepildītu cilvēka primāro vajadzību elpot. Dziļi ieelpo un sajūti, kā gaisa ieplūst tavās plaušās. Sajūti, ka gaiss ir tīra mīlestība, ka gaisu un plaušas saista mīlestība. Piepildi plaušas ar gaisu, līdz jūti, ka ķermenim rodas nepieciešamība to izpūst. Tad izelpo un atkal izbaudi. Elpošana ir tik liela bauda. Ar to vien, ka elpojam pietiek, lai vienmēr būtu laimīgi, lai izbaudītu dzīvi. Pietiek vienkārši būt dzīvam. Sajūti, kāda bauda ir būt dzīvam, kāda bauda ir sajust mīlestību. Mēs kopā dalīsimies skaistā sapnī. Sapnī, kuru tev patiks sapņot vienmēr. Ir skaista, silta vasaras diena. Tu dzirdi putnus, vēju un mazu upīti čalojam. Tu dodies upītes virzienā. Tās malā meditē vecs vīrs, un tu redzi, ka no viņa galvas staro skaista, daudzkrāsaina gaisma. Tu centies viņu netraucēt, taču viņš pamana tavu klātbūtni un atver acis. Viņa acis ir pilnas mīlestības, un seju rotā plats smaids. Tu vaicā, kā gan viņš spēj izstarot tik brīnišķīgu gaismu. Tu vaicā, vai viņš var to iemācīt arī tev. Viņš atbild, ka pirms daudziem gadiem ir uzdevis šo jautājumu savam skolotājam. Vecais vīrs uzsāk savu stāstu. Skolotājs atvēra savu krūšu kurvi un izņēma no tā savu sirdi, bet no sirds skaistu liesmu. Tad viņš atvēra manas krūtis, manu sirdi un ielika tajā šo mazo liesmiņu. Viņš ielika manu sirdi atpakaļ manās krūtīs, un tiklīdz tā bija nonākusi savā vietā, es sajūtu dedzīgu mīlestību, jo liesma, ko viņš bija ielicis manā sirdī, bija viņa paša mīlestība. Šī liesma manā sirdī auga un kļuva par lielu, spēcīgu uguni. Uguni, kas nevis dedzina, bet šķīstīt visu, kam pieskaras. Šī uguns pieskārās katrai mana ķermeņa šūnai. Un šūnas man atbildē ar mīlestību. Es un mans ķermenis kļuvām par vienu veselu, taču mīlestība auga arvien lielāka. Uguns pieskārās katrai emocijai manā prātā, un visas emocijas pārvērtās spēcīgā un dedzīgā mīlestībā. Un es mīlēju sevi, mīlēju pilnīgi un bez nosacījumiem. Taču uguns turpināja kvēlot, un es jūtu vajadzību dalīties savā mīlestībā. Es nolēmu ielikt mazu mīlestības daļiņu katrā kokā. Koki man atbildē ar mīlestību, un es kļuvu viens vesels ar kokiem. Taču mana mīlestība neapstājās, tā auga vēl lielāk. Es ieliku mazu mīlestības daļiņu katrā ziedā, zālē,
zemē. Un tie atbildēja man ar mīlestību, un mēs kļuvām par vienu veselu. Mana mīlestība vēl lielāka un lielāka. Es mīlēju arī visus dzīvniekus. Tie atsaucās manai mīlestībai un atbildēja man ar mīlestību, un mēs kļuvām viens vesels. Bet mīlestība tikai auga un auga. Es ieliku gabaliņu mīlestības ik katrā kristālā, ik katrā akmenī uz zemes, dubļos un mālos, metālos. Tie atbildēja man ar mīlestību, un es kļuvu viens vesels ar zemi. Tad es nolēmu ielikt mīlestību arī ūdenī, okeānos, upēs, lietū, sniegā. Un tie visi atbildēja man ar mīlestību, un mēs kļuvām viens vesels. Taču mīlestība tik turpināja augt un augt. Es nolēmu sniegt mīlestību arī gaisam un vējam. Es jūtu spēcīgu vienotību ar zemi, ar vēju, ar okeāniem, ar dabu, un mana mīlestība auga un auga. Es paraudzījos debesīs, uz sauli, uz zvaigznēm un ieliku mazu daļu savas mīlestības ik katrā zvaigznē, mēnesī un saulē, un tie atsaucās man ar mīlestību. Es kļuvu viens vesels ar mēnesi un sauli un zvaigznēm, un mīlestība aizvien turpināja augt. Es ieliku mazu daļiņu savas mīlestības ik katrā cilvēkā un kļuvu viens vesels ar cilvēci. Lai kur es ietu, lai kādus cilvēkus satiktu, es redzu viņu acīs sevi, jo esmu daļa no visa, jo es mīlu. Un tad vecais vīrs atver pats savas krūtis, izņem savu sirdi, kurā mirc skaistā liesmiņa, un ieliek to tavā sirdī. Un tagad mīlestība aug tevī. Nu, tu esi viens vesels ar vēju, ar ūdeni, ar zvaigznēm, ar dabu, ar visiem dzīvniekiem un cilvēkiem. Tu jūti karstumu un gaismu, ko liesma staro tavā sirdī. No tavas galvas plūs skaista, daudzkrāsaina gaisa. Tu mirdzi mīlestības gaismā un skaiti lūkšanu. Es pateicos tev, visuma radītāji, par dzīvības dāvanu, ko esi man devis. Es pateicos, ka esi devis man itin visu, ko man jau kad patiesi vajadzējis. Paldies tev par iespēju piedzīvot šo skaisto ķermeni un šo brīnišķīgo prātu. Paldies tev par to, ka mīti manī ar visu savu mīlestību, savu tīro un neierobežoto garu, ar savu silto un spožo gaismu. Paldies, ka izmanto manus vārtus, manas acis, manu sirdi, lai dalītos mīlestībā visur, kur eju. Es mīlu tevi tieši tādu, kāds esi, un tā kā esmu tava radība, arī sevi mīlu tieši tādu, kāds esmu. Palīdz man saglabāt mīlestību un mieru sirdī un rast šai mīlestībai jaunu dzīvi, lai varu tā pavadīt visu savu mūžu. Āmen.